Iztak, tak, tak, attak, tak, tad met pa labi, ka tā tikām garām ātrāk, lēnāk, tik, tak, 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 mums nedeg, nesvilst nekas, lai tikai tak, te, tak, te, tak, lai tikai tak, te, tak, te, tak. km garās Amatas lībiešu senvārds ir Amada jeb Upju māte. Ar stāvu 193 metru kritumu tā tek no Vidzemes augstienes pa Amatas senleju līdz ieplūst Gaujā. Ar brašajām pietekām Maiļupi, Daģupi un Nedienu Amata iedrošinājusi Garlību Mērķeli iestāties par latviešiem. Dzimtās upes krastus, krustu, šķērsu iztaigājusi un aprakstījusi Melānija Vanaga. Amata ir sportiska. Tās krastos dzimis Latvijas izlases karognesējs 1936. Gada olimpiskajās spēlēs šāvējs Haralds Marvē. Bet tagad jaunos biatlonistus audzina cita olimpiete – Anžela Brice. Pillē savulaik vilnu blīvējuši tūkā, bet kārļos audzē foreles, strepi kartupeļu zupu ar ķimenēm, vāra māmiķīti un zīdeni. Melturos par televīziju sāk sapņot Kristīne Garklāva, bet Vidzemē sanāko klēti atjauno viņas tētis Egons. Amatai ir divas sejas – nevaldāmi tullā palu laikā un rimtā ievziedušā lētītā miertecē. Pie Melturu tilta 20. Gadsimta 60. Gados tūkstošiem cilvēku metās tautas laivošanas sacensībās ar tik lielu dūšu, ka pat pazibēja aizliegtais sarkanbalt-sarkanais karoks. Grumbojoties un līčojoties, upe izgrauzusi ceļu smilšakmens un dolomīta stāvkrastos, kur redzami Ījaku un Miglas iezis, senā raganu deju vieta Zvārtes iezis, kas sasaucas ar pretējā krastā esošo Miglas iezi un tik daudz citu atsegumu, ka tiem aptrūcies vārdu. Tāpēc viens pat nosaukts par bezvārda iezi. Savukārt Lustūzis noslēpies zem ūdens un palos pārlaiž tikai drosmīgākos laivotājus. Pagaidi, kā jūs sauc? Helēna. Helēna? Roberts. Roberts. Aha. Un tā ir Urga. Tā Urga. jums ir savs laivu biznesa? Jā, nu tāds maziņš biznes. Kāda 6 gadi atpakaļ uzrakstīju Eiropas projektu, dabūju laivas, piepušamas raftiņi, un tagad mēs Lēniņam tā ir. Jums palost ar neapalost? Bija vienu gadu mums 12. Gada. Ūdens bija līdz pilnīgi no tilta, cilvēka stāv un skatās. Mēs tikko šeit ievācāmies, vēl māja tā nedacelta, pilnīgi cilvēka stāv no tilta un skatās. Ai, tu līd būs, tu līd visa māja peldēs un tur zem tilta. Man bailes, tā saka, ledus iet. Es paņēmu man tas mazais haski, kaķis, paņēmu viņus un aizgāju uz tilta. Un stāvu un skatos. Ledus nereāls. Nu, pilnīgi tā viņš gāja. Es domāju, ka visa māja man aizpeldēs. Nu, nožēloja dieviņš un tā ap... Es to stāvu. Un visi kaimiņi runā un saka, kas ar viņa? A viņa vēl nezināja, kā es te dzīvoju. Kas tie traki, kas te dzīvojas? Daudz vispār brauc pamatu
Palma tu ļoti daudz, ja ir upe, pa pavasari. Mm. Rudene cilvēkiem netik patīk, tāpēc, ka rudens ir rudens, a pavasaris ir ap 0 grādus arā, ūdens tur plus 1, un cilvēki, kad traki, es skatos uz viņiem, man laivu grūti nav sapumpētā, viņi laivo, viņiem patīk, visiem prieks. A tā pavasaru mēs laižam pa gauju, pa braslu. Pavasari ne, es neriskēju ļoti augsts. Negribas, nu, izskatās ļoti smuki, bet pa traku. Es skatos uz cilvēkiem, man liekas, ka viņi drusku... drusku pa traku, jā. Bet krasta ļoti, ļoti skaisti šeit. Nē, man ir, jā. Man patīk. Es te dzīvoju un nenožiloju nevienu brīdi, ka es uz šeit atbraucu. Un kur jūs trenējaties? Nu, es jau vairs netrenējos. Es trenēju bērnus sports skolā, strādāju par treneri, un man ir divas grupiņas, un trenēju mazos biatlonistus. Pati es beidzu sportot. Trīsreiz beidzu sportot. Nevarēju. Pēc pirmās olimpiādas, pēc Nagano, pēc tam beidzu pēc Sotliksiķi, un pēc tam pēc Turīnas. Kā vispār var nokļūt olimpiskajās spēlēs? Cik tā kā, tas ir vispār Latvija. Latvijā es vēl vat tieku, bet kad es dzīvoju Krievijā, tam man bija tas sapnis. Nu, vispār tāds mūža sapnis, nu, tāds nepiepildāmais. Man liekas, ka tas ir tā kā uz kosmosu aizlidot, uz olimpiādu. Nu, tā. Kā jūs par sākāt nodarboties ar biatlonu? Nu, tāda vecuma pilnīgi es Murmanska piedzima Severomorskā. Tas Krievijā tālu pie Somijas, pie Baltiem lačiem. Un... Tur nebija ar ko nodarboties. Tur bija tikai slepošana un viss. Pēc tam atbraucu uz Baltkrieviju, iestājos institūta, fizkultūras institūta. Un tur sāku nodarboties ar biatlonu. 5 gadi es dzīvoju Baltkrievijā, Minskā. Un tur es sāku, principā, sportot tā riktīgi ar biatlonu. Pēc tam iepazināmies ar Ilmaru Brīci un atbraucu šeit. Un tad šitā vispār panopietnā. Un Latvija man iedeva tādu iespēju piepildīt savu sapni, tikt uz olimpiādu. Nu tā vat izskatās šautene, redzat? Viņa īsta šautene ar visādiem šitam 5 slodes. Uh-huh. Un viņa vienmēr ir koka? Viņā vairs nevienmēr koka. Agrāk bija vienmēr koka. Uh-huh. Tagad viņa no plasmasa varbūt, no visādajām atvieglotiem materiāliem, bet nu, viņai jābūt 4 kg, var pateikt. Viņai obligāti jābūt 4 kg? Tagad 3,5, agrāk bija 4 kg, un vīriešiem un sievietam vienam. Un guļ uz 3 un stāv uz 3. Tikai stafeti. Stingri? Nu, viņi turās, jā. Viņam ļoti stingri nedrīkst turēties, tāpēc, ka tu sacensības ar sasalušiem pirkstiem viņas no turien neizvilks. Mm. Viņa tā, jābūt. Es visu mūžu pēc tam vilku mugursoma ar tādu... man tagad nejārt ar... Ai! Jā, mugursoma ceļa augša. Pēc tam domāju, ai, tas tak nav šautu. visu laiku. Tāda pieradums jau ir. Nu tā. Rekor, es ar šito šautene startēju Salt Lake City. Visām tādas uzlīmē? Jā, tas ir marķējums. Jā. Var redzēt, kādu distanci es startēju, un tas vienā distance, otra, trešā. Viņi katru reizi pārbauda šautani un uzlīmīts. Un šitas tāds relikvija, jā. Man cik daudz bērni ar viņu šauj. Un tie šita šautani bija pilnīgi priekš mani uztaisīta, lai varētu roku ērti uzlikt. Un tagad pabīdīju, atbīdīju un uz priekšu. Jā, es skatos, jūs baigi gribat pamēģināt, vai ne? Nu, tad varam ziemā sarunāt tikšanos, jūs tikai atbrauciet, jā? Atbrauksiet, tad atbrauksiet. Kāds tu salīsi, labs suns man esi. Ko?
mazais Bobītis. Ko? Mazais Bobītis, jo ir aitas, ir truši, ir pīles, govis, zirgi, teļi, kazas, cūkas, viss kaut kas, jā. Principā te ir visi Latvijā populārākie mājdzīvnieki, visi. Caur režim nebūs smuki nākat. Tā ir Černobiļa žurka, ja? Mutants, ja? Labi paēdus modificēto pārtiku, ja? Tad viņi šitādi izstāsta, kā zinat, ja? Kā būsat, ka modificēto pārtiku ēdīs, ja? Vispār jau no utrī. Kur viņi dabiski dzīvo? Dabiski Brazīlija. Jā. Tur tas gals. Ņemat pa glāzei, būs kur lietot. Tā pīle ir vēlā ziemas cepura, zinat, tie pižiki, ja? Kas ir, ja? Tā ir ziemas cepura, cekla pīle, ja? Paglaudīt var? Jā, paglaudīt droši var, jā, tik augšā nevajag celt. Vēl viena lieta, barojiet no glāzītes labāk trušus un nūtrīs, jā, jo viņiem zobi asi. Viņš ir galvenais, viņš te pastum trusi, pastum pīlēm nolā, viņš paēdis jūtās. A, kur tad tevi čomi, ko, žurķi? Reku, te salīdiši būdiņās. Vai, sildās. Sildās, jā, tagad baigi riebīgs lietainis laiks ir, jā. Tad viņi, man te vējuši visu nopūtas. Ei, tu, nē, es dodu trusītiem. Jā, smukumi. Jūs nešpetni esat. Viss tas ir nešpetnis, viņas vienkārši visu izmet ārā. Zosu to glāzīti paņēma un izgāzi. Oi! Zosas te vēl nav, zosas tur ārā. Šitās ir pīlītes. Jā, pīls. Pīls. Šitā vieta ir pati alainākā vieta Latvijā. Kāda? Te ir pati alainākā vieta Latvijā. Alus tā kā alainā? Šitien kalns šitas ir pilns ar alām. Vesela labu pilsētu, vesela sala labirīnts. Nē, pilnīgi nopietni. Bet viņi paši tās ir satājusi? Nē, es nāk katrīt mazo labstiņu tādu parokos te. Nē, protams, ka paši. Ja cilvēkiem ir mazi bērni, ja, un laukos māja vai kādu teritoriju nožogot, ielaist kādu trušu iekšā, un tas bērns visu dienu būs aizņemts, ja. Nu tā. Ir stāsts aiz tās raķetes? Jo! Tā, ka mēs vēl nebijām Eiropā, atbrauc man te trušu skatīties, vietējā gide atved vācu turistus, ja. Viņi te staigā trušu skatās, viens ierauk to raķešu mašīnu. Kas tas tāds? Es saku, nu kā, nu raķešu mašīnu. Kur dabūji? Es saku, nu kā, nu Krieva armija atkāpās un pametis savāc, ja. Vai var aiziet nobildēties? Nu aiziet tur fotografējas, ja. Ko es darotu viņu? Es saku, nu kā, nu es notēmējis pret kaimiņu, ja. Iekšā sarkam pogu. Ja šis kaut ko ne tā, tad es nospiešu izskat putu, kāds bruņojas kā māk, ja. Yeah. Šie tādi pavisam jocīgi aizbrauc projām, ja. Nu labi, ar to vēl nebeidzas. Nākamā gadā atbrauc tā pati gide, atved citu grupiņu, nu. Es saku, tie takie vācieši atsūtījuši viņai savu rajonā vīzīti, ja. Tā kā mums druviņi cēs rajonā, ja. Pašā raksta vidū stāv bilde ar šito manu peršīgu, ja. Apakšā teksts, cik daudz nopietni bīstam strateģiski bruņojumi mētājas pie bezatbildīgiem zemniekiem. Tāpēc mūs tā Eiropā tik ilgi deģēja. Vispār jau lidmašīnas rezervas bāka. Ait! Pusties kāds mazīņš! Ait! Un ait savu parot šitā. Šitā tika pielikt klāt. Pirkstus gan cauri nebāzi atlosīs žotu pusi. Ņem, ir tik silts smēlīts. Gribu mēģināt? O, jā! Ir ļoti patīkami. Ait! Reku, tur tie mazie jēriņi ir, ja? Redzat? Tie vakardien aizvakar dzimuši. Vai! Man te bija, es ieliku vienreiz sludinājumu, pārdod, nu kā tu rakstīsi, pārdod sienu, ja? Nu, ieliek, pārdod kaltētu zāli, ja? Man te zvana, zāli, pārdod, ja? Es saku, jā, nu, un kas un kā, un kāda zāle, es saku, baigi labā, katru gadu tirgoju, visiem patīk, ja? Nu, zirgi rēstni vēl. Nē, pa zirgiem vēl nebija rudi, ja? Nu, cik maksā? Es saku, nu, maksā, daudz nemaksā, nu, man tas rullis, gan īsti tonna, ja? Viena bāla partija rullis. Kāds rullis? Rullis. Es saku, nu kā, kal tāds zāles siens? Pī. Dove. Vakarā viņi nāk atkal uz mājas pusi. Es jau parasti cilvēkiem saku, vai ne? Šodienas akcija, es izjūtu cienītājiem pilnīgi pa brīvu, ja? Baltijā šņorītais drātņās elektriskais gans.
ir no rīta kafijas vietā. Jā, oj, baigi labi. Atsver vismaz trīs kasītes sasītes stipras kafijas. Ot šitai nu šo skriet. Šitā taciņa ved uz upi. Mm. Šeit visas taciņas ved uz upi. Jo upe principā ir visu laiku bijusi tāda vieta, kas pāri upei vienmēr bijusi satiksme uz pilsētu, uz baznīcu. Te ir vecie ceļi ar zirgiem iebraukti, zirga ratiem. Šo viens cilvēks teica, ka tas esot upurakmens bijis senos laikos svētvieta, var teikt. Ja? Viņu saspridzināja, jo bija vajadzība būvmateriāla. No apakšas šis tās viņš vēl iespaidīgāks. Viņš agāk bijis kalna galā, augšā, te. Un te ir vispār bijusi tāda ļoti unikāla vieta. Ka gāza kopā visas senās svētās vietas, tad arī šito laikam ir no augšas nogāzuši lejā. Nu tā, tāds pieņēmums ir. Neskušajā varēja upurēt. Cilvēkus, dzīvniekus. Un kā vārdā? Nezinu, ko vēl. Mammas dabas vārdā. Nu, labi. Kā lietus vai... Redzi, mēs stāvam uz upuru akmens, tāpēc sāka līt. Jā. Vienkārši mūs soda. Nē, mūs atalgo. Lietas ir svētība. Viņš ir salts. Viņš ir nedaudz salts. Šitas ir nekas, viņš neskaitās ceļš, sliedas noņemtas, viņš arī neskaitās dzelzceļš. Un šobrīd te ir uztaisīts velospēdu celiņš. Jā. Sākas Melturs tacīku bijusi, jā, un laikam beidzas gulbeni, to galas nav bijis. Nu, šitas ir vecais dzelzceļa tilts, kura dēļ arī tas lielais akmens tika saspridzināts tajā laikā, kad viņi būvējuši to tiltu. Cik liela gabala no akmens viņi paņēma? Viņi nepaņēma neko, man liekas. Jo viņiem kaut kā nepatikās novietojums, pēc tam sāka domāt, ka viņi nevar aizvest. Te var redzēt tā upe. Upe, reku, te tā kā tāda ir dziļāka, bet viņa strauja ļoti. Jēziņ, tā pavēcies ar laiku. Šeit vēl kaut kas ir, kaut kas bez dzelzceļa ir. Te ir daudz visu kaut kas apkārt. Te jau. Dzīvība visu laiku bijusi. Tiepat blakus ir māja, kas ir arī Melānijas Vanagas tajās pieminētas skujas. Pirmkārt, Melānija Vanaga ir pilnīgi savrupa parādība. Vai jūs pazīstat vēl kādu, kurš aprakstījis savus ciltsrakstus uz 9 metrus garas lapas? Otrakārt, viņas pirmā aprakstītā senča vectēvs ir bijis Dānijā nopirktais vergs gandrīz kā Puškinam. Viņas muzeja vadītāja apgalvo, ka Melānijas jaunībā uz Jāņiem vainagi tika pīti no vēžiem. Tas arī ir pieminēšanas vērts. Padomju vara Melāniju Vanagu kopā ar dēlu izsiltīju uz Sibīriju, nošķirot no vīra, ko drīz vien pēc tam nošāva. Tad Melānija atgriezās Latvijā, strādāja par gani un citos darbos, taču atlikušo mūžu veltīja ļaužu likteņu aprakstīšanai, ko darīja ar neiedomājumu, rūpīgumu un iedziļināšanos. Bet ne tikai. Vēl viņa gāja gar amatu un tās apkārtnes mājām, vēlēdamās izpētīt vismaz vienas dzimtenes upes baseinu līdz sīkumiem. Viņa palika mežā vairākas dienas, fotografēja un dokumentēja. Rakstīja ar roku vienīgajā eksemplārā. Beigu beigās sanāca milzīgs arhīvs, kurā ir daudz poēzijas un lirikas un maz dūsmos pasauli, lai gan pamats tām bija.
Pirms 80 gadiem tā upe bija 30 metrus vēl tālāk. Tas ir milzīgs. Un krasts bija pilnīgi vertikāls, 24 metri līdz pašai apakšai. Pilnīgi vertikāls, absolūti. Un kādreiz viņš bija tas kā skaņas tunels. Un šeit tā iepriekšējā saimniece, kad bija šeit dzīvojusi, viņai bija bijis tāda iespēja noklausīties zaļumbalu, kur notika Kārļos. Jo tā skaņa pa to kanjonu nāca uz šeit, tā kā par uporu. Cik kilometri ir Kārļi? Kā 3,5. Tā kā viņi bija gandrīz savādāk. Un liela varbūtība, ka šeit arī ir bijis pilskalns, jo tas asā divu upju, tas leņķis, ka viņi gandrīz maina apmēram par 250 grādiem savu plūšanas virzienu. Viņi atsitās pilnīgi pēc vertikālas sienu un nāk apakaļ, iet kanjonā. Kanjonā un aiziet jau uz Gauju. Te ir tāda interesanta vieta, kur tāda satikšanās grupa maina pilnīgi savu virzienu. Te notiek arī sacensības, ja? Jā, notiek. Jā. Daudz cilvēku uz ņem brauc skatīties un piedalīties. Vēsturiski jau amata bija kā tāds nacionālā pacēluma, tāds simbols un kā tādas nacionālās kopības un nacionālās, pat tāda latviešu kopības, tāds manifestēšanās. Un lielākais cilvēku skaits, kas amata sacensībās ir bijis, tie ir 60 tūkstoši skatītāji. Vilciens piestāja uz Zelsēļa tilta, tur izlaida sacensību vietā visus ārā. Brauca uz vilcienu jumtiem un tas foto fiksācijas jau tam visam ir saglabājušās. Tradīcija sākās 60. gados, kad pavasarī upe kļuvusi īpaši nikna. Ar to nepietika. Tika iekārti šķēršļi laivotājiem, dažus no kuriem jāpārvar atmuguriski, lai dzīve neliktos pietiekami viegla. No visas Padomju Savienības sabrauca tūkstošiem cilvēku, lai paskatītos, kā citi cilvēki slīkst un lauž savas laivas krācēs. Lai labāk to visu redzētu, puikas mēdz rāpties kokos. Peldamrīkus modificēja pēc savām iespējām, deva tiem vārdus. To visu sauc par airēšanas slalomu. Un ja jums tas šķiet savāds vārds, tad apliecinu, ka ne tikai jums. Lai gan slalomistiem var pārmest pārgalvību, kāds no viņiem dziļdomīgi atzina, ka ūdens ir ūdens. Kamēr čekai likās, tā, ka pa daudz te latvieši tā kā savācās vienkops un jādara kaut kā gals, un tad tāmāt noslēdz kā pasākumu. Nu, čeka aiztaisīt cieto, neļāva pulcēties tādā latviešiem vienkopas tik lielā daudzumā. Un tad kādi 10 gadi vispār pēc tam vairāk amatā nebija tāda. Bet tas cilvēku kopums bija nenormāli liels. Ko vēl? Un šitā bija pa šeien. Šī vieta bija tā, pēc kuras aizliec to amatu. Tieši šitā daļa no šoseis tilta bija starts. Finišs bija pirms tām pēdējām klintīm tur. Kāpēc tas vispār bija vajadzīgs? Kā tāds labi viens bija tā nacionālā. Tādā atmodu, es varētu pat pēc, ko tā amāti iedē. Otrs bija, kad bija iespēja ceļot. Bija Sibirijas un Ziemeļu upes, uz kurām mēs tikām toreiz. Un viņas ir skaistas, un skaistas vēl jau. Jo projām viņas ir kolosāls un faktiski ja salīdzina, kā krieviem tur gāja bojā un visiem tiem kaimiņu tautām tur bija ēle kalnos. Tur slīka kā traki. Vienkārši tādi nelēma. Viņam tas urā un mēs tik ģitāri pa plecu un maus lejā. Un pēc tam tā ģitāra kaut kur peld un cilvēki ar pa galam ir. Un tev vienkārši te ir tādā. Faktiski laikā viena vienīgā saglabājusies dzīvojumā Rija Latvijā, kura ir tur, kur viņa ir bijusi, viņa nav Brīvdabas muzejā, viņa ir dabā. Tā ir sagadījies, ka tā man bērnības māja, jo tur esmu dzimis otrā pusē, un tā bērnība tie ir pagājusi. Un tad man ir tāds pienākums, es vienkārši griežu to vēsturu atpakaļ. Tā kā dabūt to dzīvošanas sajūtu, kā ir bijis pirms 200 gadiem, pirms 300 gadiem, kā ir bijis līdz mūsdienām, lai izējām caur tam stāstam. Vau, kāda atslēga. Šitā atslēga ir tā kā ir. Šitā ir klētiņa, no klētiņa. Re, kur ir? Šitas ir
Ja mēs tā žvaka jūtam, jā, o, tur kaķi staigā, jā. Kaķi ir tie, kas piepasē kleiti, lai tur pels neieviestos. Šitā ir melturu kroga bāra lete. Jā, tā lete ir, viņi ir ārpā tik daudz redzējuši alu, jo viņš kā krogs eksistēja līdz 40. Gadam vēl, kamēr, nu, kamēr. Tā leģenda bija, ka tur vienmēr bija jābūt forelēm un vienmēr bija jābūt vēžiem. Forels un vēži bija namatas krogam? Hamatā bija gan viens, gan otrs. Un viņi bija pietiekošā daudzumā, ka viņi varēja visu laiku būt tā kā ēdenkartē. Būt krogā? Jā, jā. Šitās pudeles ir no vecā kroga. Tās nav no šodienas. Es kad slaidu formu un tas ir vēl no... Tas vēl ir no tā laika. Pēc šķūnīšu, kas man žiūrē? No vecā kroga, nu. Nekas, nekas tāds tur nav. Nu, pēc kaut kā, jā. 856. Jā. Ķieģeļa meistē Fricis ir uzrašījis kaut kādu vēstījumu. Kaut kam. Pantiņu. Apdedzinājis, un tas ķieģeļs bija iemūrēts pirtiņas sienā. Bet tas pantiņš ir kaut kāds no nerātnā galva. Katrā ziņā šitās vārds ir pakaļ. Tas ir skaidrs. Tas ir skaidrs, Aleksandrs. Bet tā ir negribi. Jā, negribi kaut ko tur, nu. Un reku, ja Fricis ir parakstījies, nofočiem mājās mēģina atšifrēt. Nu, te ir tā kā prukfe, ka varbūt jums perfekta pakaļa? Varbūt. Varbūt, īstenībā. Jā, jā. Nu, brauksi, nervi, nervi, nervi. Sunīnīte, nervi. Ko, nervi? No amata brauciet pirmo reizi. Pirmo reizi. Jums ir novēcies ar to, kad ir rudens un ūdens ir plus 12 grādi apmēram. Tā kā nosaušana nedraudz. Tas ir labais tas. Ūdens ir tā kā neliels pavasar ūdens. Tā kā braukšana būs diezgan jautra, lavierēšana. Amatā raksturīgi tas, kad pārsteigumi var būt vienmēr un pilnīgi negaidīti, un tie ir kaut kādi iekritiši koki. Kaut kā tā veiksmi jums tādā braucienā, un mēs jūs tā kā mēģināsim pieskatīt. Nu, tā pirmā reize jums ir pieskatīt, lai jums labi izdodas. Čermas kundz pašiem labies. Viss kas var būt. O, kvesti sunīti, nu tā gan tevi droši. Tāda es nebija redzējusi. Apgūties, un kas tev ir attiecīgi, kad tu piepeldi klāt? Jā. Tu pagriezies ar muguru. Okay. Ar muguru pagriezies. Un ko mēs darīsim? Attiecīgi. Mēs tevi sēžot divatā. Viens paņem aiz vestes vienas šropas, otrs aiz vestes otrs šropas. Un tevi pagrūž tā kā iegremdā. Iegrūž atpakaļ ūdenī. Un tad tu tā kā pludiņš ar švunku rauj iekšā, bet ar muguru, ja, attiecīgi. Tātad tu piepeldi klāt, vai mēs piepeldam klāt pie laivas, tad tu pagriezies ar muguru, un attiecīgi, un mēs tevi aiz vestis. Tā ideja ir tāda, ka pēc būtības arī maza meitene var izvilkt šādā te veidā arī riktīgi kārtīgi vīru. Ja it sevišķi ievēl to der divatā, tad vispār nav nekādas problēmas. Tā kā, tā. Līkums atceraties, ja, ka šajā laikā veidojās piespiedis, ja, pie ārējiem krastiem. Nu, un attiecīgi jums ir jāiet tai straumītei, tā kā pats straumas un straumas robežu, bet jāiet ir tā kā pa iekšējo. Un jau purnu sagriežot laivai tajā virzienā, tā kā jums ir tālāk paredzēts iziet. Vai arī, ja pasties, ja upe vēl metīs līkumu, ja, jūs jau sagriežat jau savlaicīgu laivu,
Nu, tad tālāk es jums ir saskaņot ārēšanu. Mēs sakām jums, ej, vai mēs braucam priekšu? Jūs braucat pa priekšu. Tad mēs ietam sagādīsim, arī iekāpsimies. Braucam pēc traumu. Uzmanīgi varbūt slidēt pa lapām un māliem arī. Nu jā, tā doma ir tāda, ka šeit ir Vecupe. Principā tā ir agrākā upes meandra,
kur kādreiz ir upe tecējusi, bet tā upe kaut kāda iemesla dēļ ir izgrauzusi sev šaurāko ceļu, īsāko ceļu. Un tad šis te upes vecais zars, var teikt, ir atmiris. Nu, principā, es domāju, šajā te vecupē ūdens tiek iekšā tikai augstu palu laikā, varbūt pat plūdos tikai. Un plūdu laikā tad šis ir ezers pēc būtības. Nu, redzam, ka būtībā tas ezers ir izžuvis un nu, tagad jau tur koki augi. Tātad, principā, tas, kas tagad ir paliena, tas kādreiz bija, tā kādreiz bija upe? Jā, tieši tā. Nu, okei, patiesībā to vēsturi mēs varam patīt vēl vairāk apakaļ. Un ir jau kaut kāds laiks bijis, kad vispār ir izveidojusies amatas ielai kā tāda. Un tad jau šeit arī kaut kur tā upe bija diezgan dziļa. Domājams, ka tas ir bijis pat pirms ledus laikmeta. Tad plūda spēcīgas straumas, kad pie mums bija diezgan silts, bija daudz ūdens. Var gadīties, ka tas bija pirms kādiem 20 līdz 40 miljoniem gadu tajā laika periodā. Bet tad savus nedarbus sastrādāja ledājs, tas, kas atradās visā Latvijas teritorijā. Mm. Un ledājs piegāza šo ielai pilnu ar saviem nogulumiem. Tomēr tas bija ļoti varenas straumas. Ja? Mēs varam iedomāties, Latvijā bija vairāk nekā kilometru biesas segledājs. Un kad tas kūst, kaut kur ja tiem ūdeņiem jāpaliek, un tad tie iet lejā pa visām tām ielajām. Nu, tie noteikti arī pārveidoja šo ieleju. Nu, ko? Mēs esam pie viena no tādiem, principā, diezgan neparastiem atsegumiem, ko daudzi nezina, jo tomēr oficiālā taka te neved. To sauc pa īļaku iezi, tātad amats labais krasts. Tātad, lūk, šeit un arī tuvākajā apkārtnē augšpusē ir devona perioda dolomīti. Tas uzskata pa ļoti seniem. Vecums ir nu, ap 380 miljoniem gadu. Diezgan sena pagātne. Lūk, tur ir divi iežu gabali. Mēs redzam, ka tajos ir caurumi. Jā. Ja? Un tā caurumi ir izveidojušies fosīlī vietā. Galvenokārt tie ir spirāla veida, gliemeži, bet arī tās augtie brahiopodie, pleckāji, kas atgādina gliemenes pēc izskata. Mhm. O, kā viņš drūp ļoti viegli. Šeit mēs varam redzēt gabalu, kas ir izkritis no tiem smilšakmeņiem ārā. Tie, kas zem dolomīta. Nezinātājam šo arī diezgan viegli sajaukta dolomītu, bet principā tas ir kalcīts un dolomīts smilšakmenī. Pamatā tas iezis ir smilšakmenis. Šis ir kalcīgi karbonāts, viņš ir vienkārši izšķīdis. Šita ļoti tarši tāds. Jā. Nu jā, izjūtas. Redzam, ka tā ieža pamatmāsa ir tāds smilts un māls, bet iekšā ir tie cietie minerāli, kalcīts un dolomīts. Nu, un tā šādi izskatās tomēr tāds īsts dolomīts, kas guļas lāņveidīgi. Tātad dabiskā sagulumā tas gulētu šitā. Jā. Redzam, ka te nav ne smilts graudiņa, ne māla klāt, bet redzam šos caurumus, tukšumus. Un šis jau nu diezgan droši veidojies gliemežu vietā. Redz, kāda spirāla. Jā. Bet kur viņi tie paši gliemezīši pazuduši? Ļoti labs jautājums. Dolomīts ir saldabīgs iezis. Dolomītam vajag, nu, savā ziņā to var salīdzināt ar parazītu, lai gan man dolomīti ļoti patīk. Bet dolomīts pats no nulles neveidojās. Dolomītam vajag kaut kādu izēju materiālu un, principā, tam vajag kaļķekmeni. Ja ir gatavs kaļķekmenis, tad no jūras ūdens ķīmiskas aizvietošanās rezultātā ar magniju veidojas no kaļķekmenis dolomīts. Un tajā procesā, kad kaļķekmenis pārveidojas par dolomītu, daudz organismu čauliņas izrādās netik izturīgas un izšķīst un izzūd. Tādējādi mēs varam principā atpazīt tikai pēc nospiedumiem, pēc kodoliem to, ka tur tās fosīlijas vispār ir bijušas. Un vēl jau ir tāds interesants moments. Tajā laikā, kad šis viss ir veidojies, uzskata, ka uz zemeslodes kopumā ir bijis ļoti silts. Un pastāv viedoklis, ka apmēram mūsu teritorijā gada vidējā temperatūra, vidējā, ir bijusi 32 līdz 35 grādi. Wow. Kaut kā tā. Tā ir. Šis ir Latvijas derīgais izraktens, dolomīts. Un ja jūs redzat tos sīkos ritmus te iekšā, milimetru biezuma kārtiņas. Mm-hmm. Bet tās tā kā gads kārtas? Gan drīz, bet tas ir īsāka laika kārtas. Nu, teiksim, te ir vairāk tā māla, ja? Uh-huh. Te vairāk māla, plānāks, biezāks, plānāks. Ja? Iespējams, ka tas ir viens mēnesis devona periodā, šis laiks. Uh-huh. Jā, esam pie zvārtas ieža. Viena no krāšņākajiem iežu atsegumiem ne tikai amatas krastos, bet vispār Latvijā.
sevišķi slavens ir šis izcilums, kas ir fotografēts no visām pusēm, gan no šeienas, gan no klīnas augšas, burvīgs skats te pavarās. Un te ir viena tāda interesanta lieta, varbūt ko retais zina, ka amatas gultne šeit ir iztaisnota, kā literatūrā rakstīts 1939. Gadā. Cik saprotams, tur bijis liels pasākums, kur piedalījušies arī skolēni, jo, ja amata būtu turpinājusi grausta krastu, visticamāk šis skaistais izcilnis būtu jau nograusts pilnīgi. Tātad šeit plus straume, tas būs apmēram 20 reižu mazākā izmērā nekā tas īstenībā dabā ir. Ja? Tek ūdens un nes šādi te to smilti, un tā veido tādas lielas mēles. Ir arī šādas maziņas, starp citu, to sauc par straumi ripsnojumu, bet te runa par tādām lielākām mēlēm ir. Nu, urga, jā, zemūdens grēdus. Toreiz arī mugurkalnieki dzīvoja ūdenī, bet tās bija bruņazīves. Un šādā te veidā vienais otrs tās mēles virzījās ūdens straumas ietekmē uz priekšu. Tātad straumīti tek šādi. Jūrā? Tas tolaik ir pat vairāk bijuši upju kanāli un upju deltas, katrā ziņā ar ātrām straumēm. Jā, nu redz, tā ir. Jā, tā tas notiek, tā ir organismu iedarbība uz nogulām. Bet tas, ko redz šobrīd, kas ir tas slīpslāņojums, tā ir šī nogāze zemūdens grēdai. Jo tas milts tiek nest šādi te pāri un izgulsnēt nākamā kārta. Atkal pāri, atkal nākamā kārta, burvīgs skats sanāks. Un atkal šādi te, tā kā tie slīpie slāņi ir lūk šīs te... Aizstraumas nogāzes senajām zemūdens grēdām. Zvārtes iezi sauc par atsegumu un par to jūsmo, bet varētu taču atsegt arī visas pazemes klintis, tad varētu nomirt aiz laimes. Varbūt tieši tāpēc to nedara. Senāk ap zvārtes iezi uzdzīvoja raganas, tālab noteiktās naktīs bija bīstami skatīties lejup. Daži ieteikumi, kā pārvērsties par raganu. Vasarsvētkos uzreiz pēc pēršanās jāsatinās baltā audeklā un uz mutes jānoguļas krūmos. Nelabais nekavējoties ir klāt un pārvērš par raganu. Tiesa, pirms šī statusa sievietei jābūt ļaunai, citādi nesanāks. Raganas varot izraisīt negaisu. Tagad mēs zinām, ko vainot. Arī apstādināt amatu, no kā izriet, ka raganas dabā vairs nepastāv. Tās var arī pārvērst cilvēku par akmeni. Daži ieteikumi, kā nepārvērsties par raganu. Uzreiz pēc pēršanās neiet gulēt uz mutes krūmos un būt labai. Tad gan neko no augstāk minētā nevar izdarīt, bet lai jūs tas neapbēdina. Priecē, ka raganām ir neliela astīte, kas neraganām nav. Tagad nekā no tā vispār nav. Ir tikai pastaigu taka, pies vārtes ieža nezinām iemesli dēļ var, piemēram, precēties vai kristīt bērnu. Turpat iznomā arī bumbas. Iespējams, lai neviens nevarētu noslīgt upē. Lustūzis, kādreiz saukts arī par bizeni, izpriecu nozīmē, ir bīstamākā amatas upes klints. Lustūzis nozīmē arī publisko navu, kafēnīcu, lapeni, restorānu, kā arī ceriņus. Pie lustūža straume regulāri apgāž cilvēku laivas. Daži no viņiem noslīkst, bet viņi tieši to arī grib. Savukārt, Vieļu mājas kalpa sieva ar 7 bērniem noslīka amatā pat bez laivas un tieši tajā dienā, kad pirmajai kalpu kārtai atcēla dzimbūšanu. Viņa gāja, lai iegūtu jaunu statusu un ieguva arī, tiesa nedaudz citādāku. Ko mēs šodien taisīsim? Šodien mēs mēģināsim, kāds no jums mēģinās, pagatavot foreli uz grilla ārā. Un salātiņas vienkārši uz pināta lapiņām un kuskusu pēļu. Rīta saulē gaidās.
Nazīts ir os. Virš tās spuras? Pagarī? No šeienes. Tāpat tās arī. Okay. Duru. Kā vieta? Šeit posiems. Jā. Cik bieži paši gatavojat kaut ko? Tad, kad gribēs ēst. Kā lai es izgriežu to asaku no šeit? Skaties, ka es pārēc tā. Ā, vienkārši izpārēc? Apēju riņķī, jā, te kauliņu. Tā, dotajām brīdī mums ir. Es jūtu jums iztīrītis 3-4 laikam, jā. Pa lielam. Kā kebabu. Visi ir ēduši kebabus, visi zin, kā jēsas tās kebabam. Zini tu un zinu es, tu jau nāc. Ārā līst vai nelīst? Ārā labāk nelīst. Labāk nelīst ārā. Sviestiņš tā. Sviestiņš. Sviestiņš katlā. Domāju, ber iekšā burkāns. Sīpols. Un nedaudz atcepās. Tā. Šitā mums te viss notiek. Tagad mums vajadzētu zivi nest. Krāmēt, es domāju, vienkārši virsū šeit. Zivis nāca no amatas, jā? Jā. Jā. Amats kebabs. Kārļu zivjaudzētava darbojās pat cara laikos, lai gan tie varētu būt arī klaimeli. Sākumā tās bija dzirnavas, kas apgādājušas ar elektrību cēsis. Cilvēkiem vajadzēja tik daudz elektrības, kuru ražoja daudzi Hess, ka par zivīm tie uz laiku aizmirsa. Tad attapās un saprata, ka drīz pa galam nebūs lašu. Tos vajag audzēt, faktiski ražot kā to pašu elektrību. Lašu mazuļus barot 30 reizes dienā. Tik ļoti cilvēki cenšas. Lai lašu mātīti sadotu ikrus, tās vajagot slaukt, un vispār procesā ir daudz rūpju. Piemēram, izlaiž lašu mazuļus upē tikai naktī, lai tos nedod Dievs neapēt kaijas. Tās atopas apšmalt sagrano rītiem un tad izmisīgi kliedz, traucējot mums naktsmieru. Savukārt pieaugušos lašus cilvēki izvelk no upēm un tad svinīgi apēt kaijām par spīti. Šis dzīvnieks ir gatavs. Kuskus sieriņu. Labu aptīti. Labu aptīti, jā, paldies jums. Vismaz tas kumuss, ko es apēdu, bija garšīgs. Jā, tas, kur es arī tikai apēdu, arī bija garšīgs. Man liekas arī. Šitā ir tik labi zvietim. Vēl svaigāk nevar būt. Svaigāk gan nevar. Slava smiedziņam, netrūks ziemā draugutam, un pat sniega vīram prieks, ja tam apkār zaigo sniegs. Rūdvās izpriecājās, silti, silti ietinās, kaskon viņu traucēt rīks, lauku sargās smiedziņš mīk. Labas, labas mieziņam, netrūks ziemā draugu tam. Un pat sniega vīram prieks, ja tam apkārt zaigo sniegs. Ablīte zārus liec, vei mani neaiztiec. Mano zaru smieziņš klus, auklē jaunos pumpurus. Esam izskatīties tik viegli. Crazy skater boy. Wow, Urga! Urga! Ei! Urga, nē! Urga! Gaidi! Laba! Au! Viņš šo tos gabalos krīt man riktīgi iedam pa galvu.
Tas ir smuks sniedziņš, krīt tāds maziņš pārsliņš. Jā. Man reāli dažreiz liekas, ka urgi grib būt cilvēks. Kāpēc? Nu, nezinu, viņa tā kā vienmēr grib iesaistīties kādās cilvēku aktivitātēs un pasies, kā viņa stāv visu laiku. A, varbūt viņa ir cilvēks iesprostot suņa ķermenī. Varbūt. Varbūt tā kā iekšējā būtība. Iekšējā būtība, jā. Gribas ērmazīt? Es? Jā. Jā. Es. Ļoti estētisks ērmazīt. Jā. Varbūt tur kāds kuģis kursē, varbūt ir zāļi vilgi. Uziet caur porcelānā, bit par metru tēļ, kārtā paslēp, uzlistējā neparastā mīlas dēļ. Uziet caur porcelānā, bit par metru tēļ, kārtā paslēp. Šis sporta veids aizsākās no robežsargu un karavīru ikdienas. Lai gan attēli ar medniekiem uz slēpēm, sastopami uz klintīm kopš neatminamiem laikiem. Pēc otrā pasaules kara visiem tik ļoti bija apnikusi šaušana, ka par biatlonu uz laiku aizmirsa, bet tad atkal atcerējās. Faktiski, sports domāts tiem, kuriem gribas šaut, kā arī patīk slēpes. Ir cilvēki, kuri to atzīst un pat izgudroja tanku biatlonu, lai visiem ir skaidra viņu patiesā motivācija. Biatlonā maksimālais slēpju garums nav limitēts, tāpēc var pieteikties sacensībām ar vairākus metrus garām slēpēm, kuras nekam neder. Tas būs lielisks iegans, neko nedarīt un ar šauteni rokās vērot, kā citi joņo. Redzēt, kā mēs jums rudenī solījām, ka ja būs laba ziema, tad mēs atbrauks. Jums paveicās, ja būtu tāda ziema, ka pagaišajā ziema, tad nebūtu nekas. Nu tā, skatieties, re, kur īsta šautene, īsta vieta, kur mēs šaujam. Man ir tāds speciāls zābaki. Es jums tā taisīšu taku. Redzat, es trāpu guļus. Jā. Nebaidies sunīt. A ja es netrāpu, viņš netaisās ciet, jā? Šīdien mēs čik, jā? Vai ir obligāta secība, no kuras jāsāk? Es redzu ar pirkstu nevarēju trāpīt. Secība ir katram sportistam sava secība. Vairāki sportisti šauj no labas puses uz kreiso. Jā? Čik. Tā, labi. Robert, tu pirmais. Labi. Guļamies uz vedara. Tā, labi. Zemāk, laidies. Tā. Mhm. Skaties 13. Mērķis uz to pusi. Mhm. Skaties manu pirkstu, redzi? Nu, šiens ne. Pa šito? Jā. Jā? Šitas aplītis, šitās aplītis, redzi? Jā. Lai būtu šāviens, vajag uztaisīt čik. Jā? Ar to mēs pielādējam. Jā. Vai pamēģini ar visu roku pie sevis, ar šitu pirkstu atpakaļ. Nē? Tā. Jā. Labi. Tagad nomērķi kārtīgi. Kā es brīvi? Aha. Trapi. Super. Čik. Piektais. Nu, ļoti labi. Rekord parādīsies tev 13. Mērķis, redzi? Aha, jā. Un mērķējam. Aha, maldiec. Čik. Biatlonisti. Čik. Nu, super. Sākumu jūs noķerāt, ātri. Tā, ko mēs darām? Vēl kam slēpītis? Nu, čempiņ, stāst joku. Ei, man liekas, ka tā nav laba ideja, ka man pistoli ir uz noguras.
Ok, kroč, joks par biatlonu. Biatlonā nav iespējams palikt otriem, ja tev ir pišķiks. Bet visiem ir. Līks matlumā, līks malumā, kas jāieviek ceļa somā. Grūma domā, grūma omā, tā neļausim smaidu nomā. Zinām, ka tumsā pagaist man kuģi klīs. Zinām, ceļš droši vedīs tālā. Līks matlumā, līks malumā, kas nes mūs kā maltā būrā. Grūma, grūma, loma tās, laivu pie krastā tūra. Zinām, ka tumsā pagaist ceļš mūs, droši tālāk vedīs tālā. Jā, tālā. Grūma, loma tās, laivu pie krastā tūrā. Zinām, ka tumsā pagaist ceļš mūs, droši tālāk vedīs tālā.